Čau, čau visiem, šeit ir tu. Nu ko, šodien esam atpakaļ Eurotruck simulatorā. Šodien mums tāds brauciens būs. Es jau esmu paņēmis, ka mums mēbeles jāved no Helsinkiem uz Vēsterās. Vai Vēsterēs? Nezinu, kā to pateikt, bet nu katrā ziņā tas ir Zviedrijā. Braucam tātad šodien no Somijas uz Zviedriju. Gribu kaut ko pastāstīt. mums te ir diagnostika, ja tāda lieta. Pastīsimies, kas mums te, nu, 82 tūkstoši remontā. Jā, es to jau pastāstīšu, kā tas notikās, bet sāksim braukt. Kā redzat, iestājusies ir ziema. Okay. Būtu labi, ja pielektu. Halo, lūdzu. Ok, pielic, ļoti labi. Iestājusies ir ziema. Es te bišķi gribēju izmēģināt, ja, pabraukāt pa ziemu, kā ir. Un tad es tā mazliet papriecājos, aizrāvos, un tādā ļoti labā ātrumā ieskrēju stabā. Tā kā, jā, lūk rezultāts, man ir ļoti sasista mašīna. Es vienkārši braucu patiesībā pēc šīs kravas, jo mēs pabeidzām epizodu pagājušajā reizi kaut kur šeit. Jā, ja nemotos, un es atbraucu šeit pēc kravas. Pa ceļam es gribēju pamēģināt, kā ir pa ziemas, pa ziemu pabraukāt, vai slīd, vai neslīd. Nu, kā jūs redzat, slīdēja, un labi slīdēja, ieslīdēja stabā, un jā, burvīgi. Tātad, mums pa ceļam obligāti jāslabo mašīnu, jo man ar šādu te ir bail braukt. Tā kā, vienīgais tuvākais servis, kas mums pa ceļam ir šis te. Jā. Tā kā mums jāizbrauc uz šo servisu. Es nezinu, kurš tur trailer atstāšu, bet jā, kaut kā tas būs jāizdara. Lai nu kā, mums ir mūsu čikarita līdz, viss kārtībā, mums ir mūsu žurnāls apakšā, ja tur. Un mums ir krava paņemt. Mēbeles, dubultā piekaba, kas ir burvīgi. Mēs varam doties ceļā. Cerams, kad es nezinu, es ceru, ka šis te kravinieks man izvilks līdz. Ārprāts, tās skaņas ir fantastisks vienkārši. Fuck. Bet jā, ir ziema. Turn left. Es mēģinu, bet man motors neiet. Oh my god, lūdzu. Tas nav labs sākums. Vajadzēja aizbraukt pirms videoklipu salabot. Nu, lūdzu. Tu to vari, saņemies. Halo? Tā, tas nevar beigties. Tas nav labi. Nē, tā nevar būt. Nu, halo. Kas notiek pie vēlna? Nu, nevar būt tik traki, nu. Tik traki nevar būt. Ārprāts. Man liekas, ka man izskrita tikko no ātrumkāpes visu zobu. Ārprāts. Tā skaņa vienkārši tāda, ka it kā, tāda sirds, ka it kā kāds mētātos ar zobratiem kaut kādiem, es nezinu, briesmīgi. Bet jā, ir ziema, ir slidens, man ir jāuzmanās un man ir atkal jāmēģina pierast pie tā, ka ir ziema, jo ja jūs atceraties pagājuši gadu, kā bija, kad es sāku braukt ziemā. Ārprāts, man liekas, tikko ātrumkāja bija skrita, man liekas, ka spogulī varēja pat redzēt. Jā, ja jūs atceraties pagājuši ziemu, kā man sanāca braukt pa ziemu, nu, nebija skaisti, bija daudz avārijas. Jā, ja es vienkārši pārcenšos ar ātrumu bieži vien, un nu, tad ir kā ir. Jo slīd labi, slīd ļoti labi, it sevišķi to var just. Uz bremzēšanu, ļoti labi jūs. Pasēdies, kā stūrējās. O, tas ir viss, cik stūrējās. Jā, priekš iet taisni. Tā kā manevrēšana nekāda lielā nevar sanākt. Slīd ļoti labi. Nu, kādā ziņā, es ceru, ka mēs aizvilksim līdz servisam. Tur man būs laba nauda jāatstāja par remontiņu. Un šī krava ir smaga, cik tonis tur vispār bija. 26 tonnas. It kā nav tik smaga, bet par cik man kravinieks ir diezgan izārdīts.
tad jau šī krava ir smaga priekš manis. Man kravnieks visu laiku iet uz baigajiem apgriezieniem. Oh-oh. Tā nedara, lūdzu, tā nedara. Nedara tā, lūdzu, pielic. Ok. Aiziet, braucam tālāk. Viss kārtībā, tās bija tikai pārbaudījums. Jā, tas bija joks, es to pats izdarīju. Nu, te mums tūstēja SpongeBobs ar Rodiju. Tā kā tas ir labi. Viņi tur izklaidējās. Es domāju, ka es šo te varbūt likvidēšu, bet sakiet, kā jūs domājat, vai jūs gribat, lai šis paliek vai nē, jo kādā ziņā viņā var... bremzēs! Kādā ziņā viņā var labāk redzēt tos rādījumus, ko tur rāda, nekā mašīnas šeit displejā, jo tur ir maz bildīts salīdzinoši. Šādā veidā pat nevar saskatīt tos cipars, bet man liekas, ka tajā planšetē var saskatīt visu pat bez pietuvināšanas. Tā kā, jā, ierakstīt komentārus, vai jūs gribat, lai tā planšeta tur paliek, vai man tur nolikt kaut ko citu. Jo es vienkārši ārprāts. Nē. Ai, nu labi, lai viņš brauc. Nu, ok. Tas viņam pielīd priekšā, viņš sabaidījās un... viņš sabaidījās un nobremzēja. Mums ir baigā čika rīt blakus. Žēl, ka viņi nerunā. Viņi varēja runāt vai vismaz kustēties. Kaut ko viņi varēja darīt. Nedara tā. O, aiziet. Viss kārtībā, situācija tiek kontrolēta. Gandrīz. Negluži, bet... Jei, SpongeBobs! Ok. Nu, šis brauciens būs cik tālu mums ir līdz tam servisam? Ok, nav tālu. Nu, mēs līdz viņam izdzīvosim. Es tikai nezinu, kuras traileri atstāšu. Man negribētu uzbraukt tajā servisa laukumā ar visu traileri. Jo šis ir dubultais trailers, viņš ir diezgan garš un... Jā, nezinu, vai būtu pēc tam viegli izgriezties ārā no tā laukuma, bet... Nu, tad jau redzēs. Kādā ziņā es gribētu labāk atstāt to traileru kaut kur ārpus tā laukuma. Un pēc tam vienkārši savākt viņu. Šī, man liekas, nebija super steidzamā piegāde. Šī bija ar tām zilajām būtņām, kas ir diezgan steidzamā, bet ne ļoti steidzamā. Nebija viņa ar sarkanām būtņām. Man liekas, viņi bija ar divām zilajām. Aha. Mēs varam iztēloties, kad GPS, tā, kas runā GPS, īstenmēr šī tā, kas to saka. Tāpēc, ka es tieši tāpēc nomainīju uz sievietes balsi, tagad mēs varam iztēloties, ka viņi man saka priekšā, kur braukt. Jep, tā arī darīsim. Ok, nevajag braukt uz mani. Oh. Aiziet, braucam. Un ārā mums ir mīnus 2 grādi. Normāli, nav baigi augstais. Apmēram, īstenībā kā šobrīd, kad tagad es spēlēju. Apmēram, liekas, man ārā ir tikpat grādi. Pusē 5, nu... Vajadzētu tā kā tumšam palikt drīz. Ok, lūdzu, pēdējā metrī jānobrauc, nu, saņemies. Skarbi. Man liekas, ka... Ok, aiziet, braucam. Tā, kuras krava varētu atstāt? Tās skaņas izklausās tik brutāls. Ārprāts. Bet viss tiek kontrolēts... Viss normāli, tā tam jābūt. Šeit mēs braucam šeit, un es domāju, ka mums te kaut kur vajadzētu atstāt traileri bļāviens, bet nav īsti kur. Te es ar tiem stabiem nav daudz vietas. Jā, nē, nedara tā. Nedara tā. Paldies. Tajā ielā man nolikt, varbūt traileri kaut kur malā, varbūt. Man negribas atstāt ceļu vidū to traileri, bet izstāst, ka kaut kas tāds būs jādara.
Jo nu, nav kur apstāties reāli. Kur mums jābrauc? Nē, šeit mums nav jābrauc iekšā vēl. Mēs varam darīt šitā te. Uz gājēji. Nē, tas. No for fuck's sake, nopietni. Kas kur aizķērās? Ok, tas nestrādās. Man tā šķiet, ka man nāksies atstāt to traileri reāli ceļu vidū šādi. Nu labi, negluži šādi, bet mēs pabrauksim mazliet uz priekšu un atstāsim viņu te ceļa malā, jo nekas man cits neatliek. Es negribu braukt ar to traileri iekšā tā kā tajā teritorijā. Mēs viņu atstāsim šeit. Nu, sorry visi, kas te brauc aiz manis un kuri grib izbraukt, bet jā. Es ļoti atvainojos, bet man vajag salabot ātru kravinieku un tad es viņu savākšu un braukšu tālāk. No stress, ok. Nevajag neko jaunu atrast, es tur esmu salabošu mašīnu, varēsim doties tālāk. Ok, labais, samaksāsim tuitās 82 tūkstoši, kas var būt labāks. Bet nu vismaz mums mašīna ir kārtībā, mēs varam normāli braukt. Tagad vajadzētu būt labi visam. Turn left. Nē. You have arrived at your destination. Ko your tu? route guidance is now finished. Nevajag mūlēt. Man jāsauc ceļš un jādodas tālāk. Nevajag taurēt. Pagaidi. Mutaisēs. Tu esi savāks ceļš un braukš. Ok, dodamies. Ļoti jauki. Tas bija briesmīgs sākums. Es ceru, ka tagad viss būs kārtībā. Es mēģināšu, protams, nesasist traileru un arī kravunē, jo nu, tas nav izdevīgi nevienam. Pagaidām viss ir kārtībā. Ok, burvīgi. Mums vēl ir 448 km jābrauc. Kaut kā daudz? Kāpēc tik daudz? Tā kā es sāku braucienu. Pirms es ņēmu braucienu, man liekas, ka man teica, ka mums būs jābrauc kaut 300 km. 300 ar kaut ko. Bet, jā. Laikam jau nē. Laikam jau nē. Volvo centrs šeit mums ir. Nu, tas mums īsti neinteresē. Mums interesē doties tālāk un aizvest kravu. Un kā jums patīk vismā jaunais izskats kravniekam? Man īsti man liekas, ka ir tīri okej. Okay. Nav nevainas. Man patīk īstenībā. Viņš smuk izstās. Un, tā sarkanā gaisma kaut kur no turienes no augšas spīd stīlīgi. Jā, man sarkanais salona apgaismojums arī ir. Bag, bremzes! Jā, lūk, tieši tik labi slīd, ka nevar apstāties reāli vispār. Man pie tā ir reāli jāpierod ļoti. Protams, salona apgaismojums sarkanais ir arī no tās te zīmītes, bet arī pats salona apgaismojums man ir sarkans ielikts. Pagājušajā video klipā tas viss notika, jā. Ok. Te mums ir patēriņš. Wow, 233 litri. Normāli. Normāls patēriņš, vai ne? Īstenībā tagad pa ziemu laikam jau būtu diezgan gudri nepārkāpt ātrumu nenormāli, tā kā es to parasti daru, bet es nezinu, vai man būs pacietība braukt uz 90, piemēram. Man liekas, ka reāli nē. Man liekas, ka reāli nē. Tāds nenotiks. Vienkārši pa ziemu, man liekas, sekos videoklip, kur būs daudz avārijas. Tas tā varētu būt. Labi, 110 varbūt nevajadzētu pārsniegt. Es ieslēgšu cruise kontroli uz 110 km/h un jā, paparaukāsim mierīgi šobrīd. Te vispār atļauties ir 100, bet nu jā, man nepatīk. Man gribas bišķiņ ātrāk.
Nu, pa šādu šosei jau var braukt mierīgi uz 100 un pāri, bet tā kā nākot pilsētas, kur ir krustojumi, vienkārši ir tas, ka man ir jāpievērš uzmanība visu laiku kartei, lai nebūtu tā, ka pēkšņi, o, krustojums, ko darīt? Un, piemēram, šeit man reāli jāsāk bremzēt, jo ir luksfors un man mašīna ļoti, es maksimāli spiežu bremzes un mašīna ļoti lēna stājās. Nu, labi, tagad cilvēku nespiežu, bet iepriekš es tajā brīdī turēju bremzes pilnīgi nospiestas un, jā, kā redzējāt, mašīna ļoti strauji tiešām nestājās. Tā kā tāds ir. Kā būtu ar bildīti? Piemēram, šādu te bildīti, ko? Kā ir ar bildīti? Ziemīgā bildīti. Eju, šitie te tagad visu laiku stīlīgi. Jā, kaut kā tā būs labi. Boink, dodamies tālāk. Šis videoklips īstenībā būs nedaudz garāks, nekā man gribējās no sākuma. Reāli ir tā. Tāpēc, ka man vajadzēja salabot kravnieku un tāpēc, ka viņš bija sasists. Nu, tur sanāca baigā vilkšanās ar viņu dēļ tā, ka viņš bija sasists. Jo, nu, viņš vienkārši nevilka. Un otrkārt... Un otrkārt viņš reāli slāpa nostis laika. Tā kā tas nebija burvīgi, bet, nu, viss kārtībā. Tagad jau viss kārtībā. Rekord krusojums tuvojās, man jāsāk bremzēt. Bremzes, halo? Reāli. Jā, nestājās tas skrabinieks vispār. Veicīt, man ir galvenais ceļš stāvi ar savu Eiropu. Aha, mēs tojies būsim ostā. Jā, mēs tojies būsim ostā. Kuģosim uz Švīreni. Un es tikko sapratu, kāpēc man rādījās 400 ar kaut ko kilometri. Tas jau ir kopējais ar visu plostošanu pāri jūrai, tāpēc arī rādījās 400 pāri kilometri. Jo tas ir kopā ar visu kuģošanu. Es jau labprāt, ja es varētu apstāties. Ok, šeit mēs varam braukt? Jā, mēs šeit varam braukt. Nu, es nezinu, ko jūs tu gaidat, es gan braukšu augšā uz kuģa. Tā kā, jā. Bet, nu, vismaz mēs varam pabraukāt atkal pa ziemu, ir ziemīts iestājies. Kas ir fantastiši. Ev, bremzes, te taču nav slīdens. Nu, labi, īstenībā arī tas, ka tā krāva tomēr ir diezgan smaga un... Let's find a new route. Ding dong! Ok, dodamies tālāk. Nu, mēs esam šeit, ir reāli nakts, ir divi naktī, ir tumšs. Wow, gaismīgi. Ir reāli tumšs, ārā zvaigznītes var redzēt, bet, nu, nekas, mums lampas ir. Tā kā viss kārtībā mums tas netraucē, ka ir tumšs. Turn right. Ok. Un tagad cik mums kilometri palikuši? 159. Nu jā. Tas tā varētu būt, apmēram. Jau tā planšeta tizla. Man degvīles patēriņi nevar normāli redzēt. Man iziet ārpus planšetas ekrāna. Kas tā pa tizlu planšeta? Halo? Ok. Tizlu planšeta. Lai netiektu vērā. Kāds nezin kā var uztaisīt resetu tam trip nobraukumam. Jo kopējais ir augšējais nobraukums un apakšējais ir tā kā trip konkrētiem tā kā braucienam, kuram būtu vajadzētu būt iespēja uztaisīt resetu. Bet man nav nejausmas, kā to var dabūt gatavu. Ja vispār to var dabūt gatavu, bet nu pēc loģikas tam būtu jābūt iespējamam.
Es tikai tiešām nezinu, kā. At the roundabout, take the second exit. Labi, labi, nebļausties tā. Exit now. Palaidīs te muti, nu. Tas sniegs baigi izgaismojas visās pilnīgi, nu tāds super balts. Un man patīk tā sarkanā gaisma īstenībā salonā. Romantika! Mhm. Jep. Žak nesniegs sniegs. Man gribas lai sniega. Tad ir vēl stilīgāk. Bet ir okei. Okay. Man patīk ziema ļoti. Un smīļākais gadu laiks vispār laikam. Jā, man liekas, ka jā. Nu labi, vēl ir rudens foršs un pavasars arī. Bet man liekas, ka ziema man vislabāk patīk. Labi, te vietām liekas, ka pārāk trāk izgaismojās tas ceļš, ka nu, viņš tik spilgts paliek, ka viņš kā pilnīgi balts, vienkārši neko pat nereiz, vienkārši pilnīgi balts. Lai gan, nu, dzīvē tā arī ir. Tā kā jūs iziet ārā, piemēram, nu, tikos svaigi piesnigušā dienā, kad reāli spīd saule ārā, tad vienkārši tu paliec kā akls, jo tik ļoti hoža acīs tas viss. Jā, jo, ja sniegs tikko nokrits, viņš ir balts reāli, un ja spīd traka saule, tad nu, vienkārši tu kā akls paliec pilnībā reāli saules brils. Jā, nu šie te ziemas braucieni būs jāpabrauc mierīgāk. Pilnīgi noteikti. Es īpaši neriskējuši močīt uz 130 km/h, jo nu, tas vienkārši labi nebeigsies. 100 punkti. Tas 100 punkti nebeigsies labi. Jā, mēs pārkāpjam ātrumu nedaudz. SpongeBob's tur ir riktīgs pacants. Pasties uz viņu. Uz viņu stubo seju. Šis smieklīgs. Odijs jau nav labāks, tas ir pilnīgi dumš kā zābaks, bet jā, tas normāli. Jā, tas salons saka, riktīgi sarkans ir tāds. Sarkanā nokrāsā. Kas man patīk? Man patīk. Izmā, sarkana krāsa forša. Visās pēc kaut bordeļ. Šit skrāvnieks tagad tiešām visās pēc kaut bordeļ. A kā no ārpuses izstāst tas viss? Interesanti. Ē, nekā stūbi. Nevar redzēt, ka spīdāt sarkans kaut kas. Neinteresanti. Nē, nu, bišķiņi var. Viņi var redzēt, ka viņi sarkans spīd, un es arī nedaudz, bet, nu jā, varēja būt labāks tas efekts, bet, nu jā, ko var gribēt no supervētas spēles jau. Wow, dīvains tunels. Tāds baigi šaurs liekas kaut kā. Ok, mēs jau esam principā atbraukuši, kur mēs jau GPS tikko redzējām, kad mūsu galmēģi. Ok. Nelien garām kroplis tāds, nu ko tu dari? Nu ko tu dari? Tad brauc garām vai nebrauc garām? Kas ir ar tevi? Stubens. Ok, bremzes! Oh my god, ārprāts.
Fū, cik bailīgi tas ir tajā brīdī, kad tev ir jāapstājās reāli. Bet nestājās vispār tas kravinieks. Un tajā brīdī ir diezgan bailīgi sajūta. Diezgan bailīgi. Un stulbākais ir tas, kad... Ka tiem šitiem te botiem jau pofig ir uz to ziemi, viņiem jau neslīd. Viņiem nekas nav mainījies, viņi apstājās un uzsāk tikpat ātri kā vienmēr, bet man gan ir mainījies. Es nevaru tik ātri apstāties. Tas ir pats stulbākais, jo viņiem nekas nemainās. Pats es kādā ātrumā viņš iebrauc līkumā, pofig viņiem. Nekas nemainās. Bet man gan ir šūdīgi tādā ziņā. Tas īsmā viss tāds vienīgā lieta, kas man nepatīk. Šajos modos ziemas. Tas, kad, jā, šitiem botiem jau ir pilnīgi vienalga uz to modu. Viņi brauc aptās kā vasarā, viņiem tas neko neietekmē. Un ja viņi izdomā tev priekšā strauji bremzēt, nu tad ir skaidrs, kas notiek, vai ne? Jā. Get ready to turn right. Turn right, and then turn right. Turn right. Oh, vēlreiz jāgriežās. Labiņi, labiņi. You have arrived at your destination. Kā mums ir visās trailers? Ies garām? Visās, ka ies. Ok, viss kārtībā aizgāja garām. Jauki, jānoparkojās un viss ir izdarīts. Boing, boing, jēj! Ok, atdodam kravu. Fuh, tas bija, jā, interesants brauciens kādā ziņā. Vairākās vietās bija tāda cilvēka, kad es to itās uztaisīšā vārī, bet kopumā viss kārtībā. Nu, nav kārtībā tas, ka es pazaudēju 82 tūkstošus bezjēdzīgi, jo pirms brauciena sākuma es izdomāju, ka, nu jā, jāpastās, cik slīdens ir. Tas nebija gudi. Tas nebija gudi. Pasties kā stūrē, pasties kā stūrē. Ok. Jā, diezgan gaismīgi. Jā, un tās apakšējās gaismas gan nesādzās iekšā miglinieki, tā kā. Bet, nu jā, vienalga. Lai tā būtu, lai nu kā, ar to arī mēs izbeigsim šīs dienas videoklipu, vai ne? Paldies tiem, kas... es nemāku runāt. Kā jau vienmēr, nekas jauns, vai ne? Jā, ko es gribēju teikt, paldies visiem, kas skatījās, es ceru, ka jums patika, un tiekamies jau nākošajā videoklipā. Tā kā, pagaidām čau!